Pirms pāris gadiem viņš bija datora atkarīgs pusaudzis, kurš diennaktīm ilgi spēja nodoties virtuālām spēlēm. Līdz liktenīga tikšanās lika saprast, ka ir pazaudāts pārāk daudz sev tik dārgais laiks. Tāpēc viņš sāka skriet. Vēl pavisam nesen viņš pieņēma 125 km garu izaicinājumu piedaloties Trans Grand Canaria sacensībās. Un lūk, šeit arī viņš ir šodien pie mums studijā, Mārtiņš Zvīdriņš. Sveiki. Čau, Mārtiņš. Sveiki. Kas bija šī liktenīgā tikšanās, kas pamudināja tevi skriet? Un, kā zināms, daudz pusauģi tiešām sēž pie šiem te kompjūteriem, spēlē spēles. Ko viņam darīt? Kas varbūt ir tas pirmais solis, ar ko vajadzētu sākt, lai no tā izrautos? Tad šī liktenīgā tikšanās notika pirms apmēram 5 gadiem, kad satika kādu meiteni, protams, pievienāts meitenes. Meitenes ar kuru es aprunājos, un viņa pastāstīja, ko viņa ir savā dzīvē sasniegusi. Un tad viņa pajautāja, ko tu esi, Mārtiņ, sasniegis. Un tad es sāku ilgi domāt, ko man īsti teikt, jo līdz tam laikam es biju tiešām tikai visu laiku sēdēju pie datora, spēlēju datoru, nekam citam neveltīju savu laiku. Un man īsti nebija ko teikt, un tad nākošajā dienā es tā iegrimu dziļās pārdomās un kļūtu tāds ļoti nigns uz sevi. Kā tas ir, kad esmu izmetis tik daudz lieku laika vējā, neko neesmu sasniedzis. Un tad iedikās tāds spīts un gribējās pierādīt pasaulē, ka es tomēr varu vēl tā kā, daudz ko sasniegt, un viss nav nokavēts vēl. Tad es sāku skriet, jo skriešana, manuprāt, ir vieglākais veids, kā sev tā kā, parādīt un īstenot. Jo to var darīt, ja kurš iziet ārā un sākt skriet. Tad tas lielākais iemesls, kāpēc tā nebija, kāpēc tas nebija basketbols vai futbols, bet tieši skriešana ir tas lielais iemesls, jo... Jo, redzi, skriešana, saka, ir pat vieglākā lieta, ko cilvēks var darīt. Tur nevajag nekādas lietas, tu izej ārā un sāc skriet, un mēs visi zinām, kādas ir sajūtas skrienot, kad tev ir grūti. Viss ir ļoti vienkārši, viss ir tā kā pirmatnība, bez tā visa skriešana. Bet, cik es saprotu, tu neesi nekāds profesionāls sportists, tas ir vienkārši jaunietis, kurš es domāju, tagad es skriešu, teikšu pārskien pār Kanārijas salām. Šis ir ļoti interesants jautājums, jo man parasti piedarēja, ka esmu ļoti profesionāls sportists, vai ka esmu sportists, un man vienmēr ļoti sāp, ka man tā sāka, ne sāp, bet jūtos tāds nedaudz neērti, jo sportists ir cilvēks, kuram ir noteikts plāns, dienas ritms, kuram ir noteikts uzturs, kurš guļ noteikts stundas un kuram ir treneris. Man nav nekas no šī. Restīvi, es paļaujos savām sajūtām. Ja man gribas iet skriet, es eju skriet. Es daru to, ko es gribu darīt. Es cenšos tā kā, kas saka, piepildīt savu dvēseli lietām, kuras man patīk. Tad sanāk, tu trenējies tikai tā kā brīvajā laikā? Vai? Lieta tāda, es trenējos, protams, jo, lai noskaidrs šādas distances, kādas, teiksim, protams, ir pār Kanārijas salām vai apkārt Fudzī vulkānām, tur vajag trenēties, bet es uzskatu, ka, protams, ir ļoti svarīgi trenēt savu ķermeni, bet vēl svarīgāk trenēt savu prātu. Ir jāpazīst sevi ļoti, bet, lai tu sevi ļoti pazīst, tev ir jāaiziet cauri virknē dažādu, teiksim, pārbaudījumu, kā es to saucu. Tev visur līdzi sako moto ir dienas, kad padoties ir aizliegts. Ko tu pats dari šādos brīžos, jo tādi noteikti uznāk, kad visam gribas atmest ar roku un baudzi šodien nekur negrib skriet, es gribu gulēt vai nezinu, ko teikt. Ko tu dari, kā tu saņemies? Jā, ir tādas dienas, un tas teiciens, viņš ir dienas, kad padoties ir aizliegts. To par saka tādu niknumu ar tādu spīti, jo ir ļoti, man arī kā jau personu cilvēkam ļoti bieži ir tāda tā kā krituma dzīvē, man liekas, ai, viss ir slikti, nevar nekur tālāk izsisties un ir, nezinu, ko darīt. Un tad, teiksim, tas teiciens ir tāds, ka tu viņu pasaka un tu atceries visu, ko tu esi līdz šodien darījis, lai nonāktu šeit. Un tu saproti, cik tas ir bijis daudz, un tu saproti, tev rokas nedrīkst nolaisties, tev ir jāturpina cīnīties, jo tu centies darīt visu, to, ko varbūt kāds negrib, lai dzīvot rītdien tā, kā neviens nevar. Tu dari visu, lai īstenot savu sapni. Tev pilnīgi dega acis. Es man liekas, ir pareizi, ka mēs arī Āni noteikti neesam tik apņēmīgi. Jā. Mums ar to saņemšanos laikam ir nedaudz grūtāk. Jā, klausies, tu esi skrējis apkārt Fudzī vulkānam, tu esi skrējis pār Kanārijas salām. Kas būs nākamais tavs upurs, tavs nākamais objekts? Kāda ir tev nākamais? Redzi, tas viss, ko es daru, teiksim, es neesmu viens īsti, man ir komanda, mēs esam tādi tā kā... Mums ir mērķis iedvesmot cilvēkus, jo tas viss nav par skriešanu, ko es daru. Varbūt sākumā tas bija par skriešanu, bet tagad tas ir, kad mēs cenšamies parādīt to, ka, ja tu kaut ko ļoti gribi, tu to var izdarīt. Un, teiksim, šādi super skrējieni, kas ir pāri Kanārijas salām vai apkārt Fudzī vulkānam 660 km, tas viss liekas nereāli, tas liekas neiespējami vienam cilvēkam. Bet tad tu sāc to darīt par tādam mazam gabaliņam, tu to izdari. Beigās secinu, ka viss neiespējamais ir iespējams. Un tas ir mūsu galvenais, tas kā mērķis parādīt cilvēkam, ka jebkas. Tā nav tikai skriešana. Mm-hmm. Bet tie mērķi ir tik lieli, bet tu brauc uz daudzām pasaules vietām. Kur tu tam visam ņem finansējumu? Jo tomēr, kā zinās, mūsdienās nekas nav par velti un aizbraukt uz Kanārijas salām vai pie Fudzī vulkānu.
Tas tomēr prasa kaut kādas līdzekļas un jā, tas prasa atrod? Ļoti liels līdzekļas, bet esmu ļoti apņēmīgs, teiksim, es strādāju pats pie sevis, es organizēju pasākumus, ar kuriem kaut ko es nopelnu. Es strādāju gan citos uzņēmumos, restīvi ļoti daudz tā kā cenšos taupīt, bet, protams, tādu summu nevar sapelnīt, līdz ar to jāiet ar kādu aprunāties, jāmēģina būt sponsori un, ja tu ir ļoti tīrs un labs mērķis un tu spēji iedvesmot, tad vienmēr, tad diezgan daudz vietās būs durvis atvērts un tev nāks palīgā. Un Latvijā ir pretim nākoši šie sponsori? Varbūt pirms pāris gadiem likās, ka nav, jo mums diezgan grūti laiku bija valstī, bet pašlaik īstenībā, kā saka, nauda ir, vienkārši jāzina, kur viņu meklē. Jā. Ja klausieties skatītāji, nauda ir, vienkārši jāzina, kur viņu meklē. Esam dzirdējuši, ka tu rīko pārgājienu Baltais kalns. Pastāsti lūdzu varbūt vairāk, kas tas ir par pārgājienu? Jā, restīvi šie gājieni, restīvi, kā mēs paši savu dēvējam. Mēs esam 8 cilvēku komandu, mēs savu dēvējam par sajūtu inženieriem. Jo mēs konstruējam pasākumus, kuros mēs ar dažādām viltīgām metodēm pakļaujam cilvēkus ļoti tādam tā kā, garīgām un fiziskām pārbaudēm, pāri visām robežām. Mēs, teiksim, cenšamies ar šiem pasākumiem pilnveidot cilvēkus. Tas nav tīri pārgājieni. Un tas viss ir īstenībā aizgūst no šiem skrējieniem, kuros esmu ļoti pilnveidojis, redzot, cik ekstrēmos apstākļos es kļūstu tāds, tā kā, cik ļoti es iepazīst un cik man tas daudz pēc tam dod dzīvē. Tad mēs, teiksim, redzam šos mākslīgos pasākumus, kas ir analogi šiem skrējieniem, un kuros mēs cilvēkiem dodam, restīvi iepazīt sevi, un viņi dzīvē kļūst tā kā, daudz spējīgāk. Un iet tiešām pēc saviem mērķiem, mēs viņus arī tur motivējam. Tas ir tāds jau kaut kas insanāks nekā varētu šīs no sākuma. Un mums bija arī skatītāji jautājums, kad ir gaidāms nākamais Baltais kalns? Nākošais Baltais kalns, jau šis piedzīvojuma pasākums ir gaidāms pavasara beigās vai vasaras sākums. Mums jāstāst, kā mums ar laikiem un no kapacitāte ir. Un tu pirms tam minēji, jūs sev devējat par sajūtu inženieriem, bet tev ir tāds vēl viens nosaukums, iesauka mākoņu skrējais. No kurienes ir radies tas, cik sen tas ir radies? Šis nosaukums mākoņu skrējais radās līdz ar Kanārijas salu šo projektu, ko mēs esam viņu projektu, jo tas ir tiešām viss, kas tur apakšā slēpjas, tā nav tikai skriešana. Īstenībā viss ir ļoti vienkārši. Ja, teiksim, es spēju skriet mākoņos un mākoņu laukos, tad tu spēji darīt to pašu. Vai jebko reāli citu, ko tu vēlies, un tas īstenībā ir vairāk domāts tāds tā kā pat grūti izskaidrojums tas pats. Es tīvi, tā kā viss kalnu skriešana notiek mākoņos, un ja es skrienu šos kalnu skrējienos, tas atrodas mākoņos, un es esmu mākoņu skrējies. Jā, kādas ir tās galvenās varbūt grūtības un problēmas piedaloties šādos skrējienos individuāli vai varbūt organizatoriski? Teiksim, skrējienos ir grūtākais pārvarēt fiziskas teiksim, lietas, teiksim, kā sāpes. Bezmiegs, kas ir ķermeņa aizsarga funkcijas, jo šajos skrējienos tu pakļies sevi nenormālām slodzēm. Man ir grūti izstāstīt, teiksim, kas notiek ar cilvēku ķermeni, ka viņš ir 30 stundas jau atradies retinātā gaisā, minus 5 grādos, skrējas cauri miglai, sniegam pār ledājiem un ir jāspēj visu laiku maksimāli koncentrēties, jo viena kļūda tev var maksāt, teiksim, visu spēli. Jo tā nav skriešana pa takām. Tā, protams, tās ir takas, bet tie nav ceļi. Bieži atrodies ļoti bīstamos apstākļos, kur tev nevar neviens nocelt. Tad visgrūtākais ir pārvarēt šīs fiziskās un, protams, arī garīgās, protams, teiksim, sliekšas un visādas barjeras, kuras tev piemeklē kalnos. Jo bailes un paranoja tādas lietas tur ir. Ko tu tur ēdi? Skrienu kalnos? Man tā liekas, nav tāda lido un vēl. No kokiem kaut ko maķēt, kas uz Jo tur jau vajag tomēr uzņemt pietiekam daudz un kvalitatīvu. Teiksim, šajās distancēs ir parasti kaut kādi 10-12 kontrolpunkti, kuros ir specifiska pārtika arī, kuros arī ir parastā pārtika, kas ir visādi augļi. Mm-hmm. Tāpat ir Coca-Cola, kas ir ļoti, ļoti iecienīt šajos skrējienos, kas kā enerģijas dzērējs pilnībā strādā. Jā, jā, tas ir bez kā ūdens tur iet šajos pasākumos. Bet, protams, ir jau specifiskā sporta uztur pārtika, kas ir ļoti pārblīvēts, riktīgi raķešu degviela. Bet viņi daudz arī, teiksim, es nevaru iest, es labāk uz īsto pārtiku dzīvoju. Tas ir tas, ko īsti ēd. Tur īstenībā katram skrējiem ir sava tā kā ēdienkārte. Bet es pārstāvu cenšos uz parasto pārtiku iziet, kas ir to, ko tu var nopirkt veikalā. Cik parasti piedalās skrējai vienā tādā skrējienā? Un man arī papildinot Jāni interesē, vai no Latvijas kāds vēl vispār dara kaut ko tādu kā tu? Jā, dara un daudz īstenībā. Esmu tikai viens no dažiem un es pat neesmu labākais un ātrākais. Ir daudz stipri ātrāk mani skrējai, kur ir pasaules elitei pat minus papēžiem. Un, teiksim, šādos skrējos vidēji piedalās no 500 līdz 1000 skrējiem, bet tie pārsvarā ir tiešām pasaules elite, jo tur ir jāiztur veselu virknē.
teiksim, iestājas, sauksim tos par iestājas, tajā būtu visādiem punktiem, visādiem papīriem nokārtotiem ir. Bet mums Latvijā pēdējos gados jāsaka, ir ļoti daudz palikušie skrējēji. Lielas tev paldies par sarunu, Mārtiņ, ļoti interesanti, un mēs noteikti sakosim tev līdzi, kur tu skriesi nākotnē, sakosim līdzi arī Baltajam kalnam, kad tas būs. Kur var pieteikties Baltajam kalnam? Jā, īstenībā. Restījums ir, pašlaik mums ļoti aktīvs Facebook konts, caur šo var pieteikties, sūtot mums vēstules, mums rīzumā būs mājaslapa, un tad caur to varēs pilntiesīgi jau zvanīt, pieteikties, rakstīt e-pastus. Ok, tātad visi skatītāji dzirdēja, sakojam līdzi Facebook lapā. Kā iet Mārķim, kad tiek izsludināts jaunais konkurss, pārgājiens, un Jā. Tad arī noteikti piedalāmies, jo izklausās tāda kārtīga sevis pārbaudīšana un savu raksturu audzināšana.